Labdien, cienījamās dāmas un kungi, puiši un meitenes! Šodien ir riti karsts ārā, un tad es gāju pa veikaliem meklēt kādu sulu un atrādu Holandā, un Baretē atrādu sulu tādā ritiņa maziņā paciņā. Redz, te ir rakstīts sula, te virsū, te augšā rakstīts sula, un ritīgi kompakta sula. Nu, un es tagad dzeršu un došu to rīvju, vai kā viņi tur sauc. Tā kā varēs jums pastāstīt, cik viņa atsvaidziņoši ir tiklīdz es viņu dabūt vaļā. Viņš ir tā aiztaisīts ciet, ka nevar dabūt, ok, ir ok, reku jau nāk vaļā, tu līdz būs tikš klāt pie sulas. Izskatās, ka tā ir laikam bumbieru sula. Ok. Kas tad tā pa sulu? Kā te rakstīts virsū sulā? Te even augšā rakstīts sulā? Bet tā taču nav sula. Saciet teju sulu. Kur tas te sula dabūt? Kas man viņi jāsūc ārā? Tā taču nav sula, te skaidri gaišiem baltiem burtiem rakstīts sula. Tā nav sula. Es nezinu, kas tas tāds. Varbūt, ka kādreiz bija sula un sacietēji. Es nesaprotu. Bet nu vienalga, ja jūs gadījumā grib sulu, nu šito nepērk. Tā toči nav sula. Tie ir kaut kādi cieta akmeņi. Nav nejausmas, kas tas tāds. Es pat nespēju noticēt, kā viņi man šitā apmānīja. Te skaidri rakstīts sula un iekšā nav sula. Es esmu ļoti vīlies. Paldies par skatīšanos un lai jums jauka diena. Čau!